Labvakar, godātie klausītāji, kas visi ir sanākuši, mūsu dārgie studenti un visi citi interesenti. Mēs priecājamies jūs redzēt šeit. Un es pati varu atzīties, ka ļoti demotivējoši ir video ieraksts. Tādēļ, ka mēs to vienmēr varam paskatīties nākamajā rītā vai nākamajā vakarā vai tad, kad mums ir laiks. Tādēļ es pieļauju, ka arī šīs publiskās lekcijas pēc tam mūsu fakultātes publicitāte tikai vairos un iepazīstinās vairāk ar to, ko mēs darām. Tā kā ne visus es šī auditorijā pazīstu, tad es iepazīstināšu ar sevi. Tad mani sauc Kristīna Ante, esmu šīs fakultātes docente. Un tās ikdienā nodarbojos ar 19. Gadsimtu un centrālās un austrumu Eiropas reģionu un pamatā tiešām 19. Gadsimtu. Bet šodien tad es runāšu par 20. Gadsimtu un tādēļ tiem, kas mani pazīst, varbūt varētu rasties tāds jautājums, kādēļ tāda izvēle un kas man būtu par to sakāms. Un tādēļ es varbūt nedaudz paskaidrošu to, kā es nonācu līdz šim tematam. Tad pirms diviem gadiem profesors Misāns, mūsu fakultātes docētājs, uzaicināja man piedalīties tādā projektā, kā universitātes vēsture pārmaiņu laikos. Universitāte 80. Gadu un 90. Gadu mijā. Raksturojot tās pārmaiņas, kas šeit ir notikušas. Un tādā veidā, iepazīstoties tālāk, jau apskatot vēstures avotus un tiekoties ar mani savas grupas biedriem šī projektā, mēs arvien vairāk nonācām pie secinājuma, ka pētot 80. Un 90. Gadus Latvijā, pirmais, ko, protams, tāds klasisks vēsturnieks dara, viņš aiziet uz arhīvu un iepazīstās ar visu, kas tur ir. Un tad tas nākamais jautājums ir, vai tas ir tas, kas mums par to laiku ir palicis. Kas ir tas, vai tas ir pietiekami, kas ir palicis. Un mēs nonācām, protams, pie loģiskas atbildes, ka palicis ir tikai tas, kas mums tur ir atstāts. Kāds to ir atstājis, kāds to ir radījis kaut kādu konkrētā nolūkā. Bet lielākā daļa no tā, kas raksturo šo laiku, mums nav zināms. Un tādēļ būtu jāpievēršas pie vēl dzīvi esošo cilvēku intervijām, visu procesu līdzdalībnieku intervijām. Un tādā veidā es nonācu pie mutvārdu vēstures. Un pamazām jau šī fakultātē mēs arī maģistrantūras studijā ieviesām mutvārdu vēstures kursu. Un sadarbojoties šeit ar Latvijas mutvārdu vēstures pētniekiem, arvien vairāk sāk interesēties par šiem jautājumiem. Un tā var teikt, gluži nejaušies nonācu pie vēl vienas atklāsmes, ka Čehijā arī šāds mutvārdu vēstures centrs, kas ar šiem jautājumiem nodarbojas. Un tādā veidā es, teiksim, lasot teorētisko literatūru angļu valodā, kas bija iznākusi, secināju, ka tad ir šāds centrs, kurš veic līdzīgus pētījumus par sociālismu laiku 70., 80., 90., un ka tas varētu būt nodrīgi. Un tādā sakarā es arī nāku pagājušā gada, tad oktobrī viesojos Prāgā veselu mēnesi un iepazinos ar šiem materiāliem. Un tādēļ šī lekcija pamatā būs tiešām, tā ir mana pieredze un mans redzējums, mans demonstrētājs materiāls ir man iespaidi no šī komandējuma. Mans lekcijas mēķis būs vairāk, netik daudz pārslogot jūs ar kādiem faktoloģiskiem notikumiem, vai tādu pārstāstu to, jo to, vai nu kāds ir vēl tādi pieaugušāki cilvēki, vecāki nekā mēs, ir to paši piedzīvojuši, to labi atceras, vai arī, teiksim, jaunai paaudzei tur ir vēl ko daudz ko lasīt un iepazīties arvien cīkāk, jo tiešām notikumi notika, svarīgi notikumi bija katru dienu kaut kas notika, katru mēnesi kaut kas mainījās. Bet šī lekcijā tas fokus nav uz Čehoslovākijas politisko dzīvi kā tādu, bet tieši uz to, kā mēs šos laiku redzam caur mutvārdu vēsturi, ko tā piedāvā. Un varbūt aizdomāties, kas pēc mums paliks, kāda veida, ja tās būs intervijas, tad vai tās mums kaut ko palīdzēs vai nepalīdzēs. Tad gan politisko un ikdienas dzīve Čehoslovākijā, bet tiešām ar uzsvaru šo mutvārdu vēstures prizmu. Un tādējādi mana lekcija būs sadalīta trijās daļās. Pirmajā es vēlos pateikt nedaudz vairāk par to, kas ir mutvārdu vēsture, kādēļ tā vispār radusies un tad, kā tā iekaro savas pozīcijas starp citām vēstures zinātnes metodēm. Nākamajā īsi
raksturot šo politisko notikumu kontekstu, lai varbūt tiem, kam nav par to tāda priekšstata, lai zinātu, par ko mēs tālāk runāsim. Un es beidzot to lielāko daļu tad veltīt čehu mutvārdu vēsturnieku pētījumiem. Tad pārējot pie tās pirmās daļas un sākot ar pirmo daļu, tas nozīmīgākais, kādēļ mutvārdu vēsturi varēja rasties un attīstīties, ir audio ierakstu tehnoloģijas un reāli magnetofonu pieejamība, to, ka viņus ražoja, ka viņus varēja nopirkt un ka tos reāli arī izmantoja. Sākotnēji, pavisam sanākā pagātnē, mēs varētu uzskatīt, ka jebkurš ieraksts, ja varbūt pat arī mutiski pārstāstīts stāsts, būtu mutvārdu vēsture, teiksim, stāsts kā tāds, tad jau tas ir gana, tam ir gana sena vēsture. Bet tomēr, ja mēs mutvārdu vēsturi saistām vairāk ar tiešām skaidriem principiem, jau kaut kādu metodoloģiju un tādu, kā zinātnes jau jomas, īpaša attīstība, tad tas ir jau tikai pēc otrā pasaules kara. Tā nopietna attīstība notika tieši ar šo audio ierakstu tehnoloģiju attīstību. Un paši pirmie, kas ar to nodarbojās, pilnīgi noteikti nebija vēsturnieki, tādēļ, ka vēsturnieki bija mācīti klasiskā stilā, ka sākumā ir rakstīti avoti pēc savas tad iekšējās ārējās kritikas, un tad, nu, tiksim, paceļot uz piedestāli rakstītos avotus, kā pašsvarīgāko, nekas cits, tad neeksistē tikai, eksistē klasiska avotkritika, iekšējā un ārējā avotkritika. Un nevis kaut kāds, kā vēsturniekam varētu būt interesants kaut kāds stāsts. Ko tāds stāsts varētu dot? Tas ir kaut kāda viena cilvēka stāsts, tas mums neko nevarētu dot. Tādēļ likums sakarīgi, ka paši pirmie, kas sāka nodarboties ar mutvārdu vēsturi, bija etnologi, sociologi, antropologi un lingvisti, pat jebkuru citu nozaru speciālisti, tikai ne vēsturnieki. Jo, piemēram, etnologiem, antropologiem sākotnēji interesēja, tad, kad antropoloģija vispār interesēja pamattautas, piemēram, Ziemeļāfrikas indiāņi vai tad citas kādas, nu, kādas teiksim, eksotiskas lietas, tad viņi ierakstīja šo cilvēku ierunātos tekstus un pēc tam analizēja, vai arī varbūt tas varētu būt kāds valodas dialekts. Tad tie nebija vēsturnieki. Otrs vēl viens aspekts, kas jāņem vērā, būtu tā ir vēsture no apakšas, tā mutvārdu vēsture sevi ir raksturo, ka tā ir vēsture no apakšas, ja izplatīt šis angļu apzīmējums from below. Kādēļ tāds apraksts? Tādēļ, ka mutvārdu vēsture radās kā opozīcija pret to oficiālo vēsturi. Jo oficiālā vēsture, tad šeit mutvārdu vēsturnieki teica, ka līdz šim, tad, ja mēs skatāmies mācību grāmatās, ja kādos citos lielās monogrāfijās, plašās, tad tur mums ir tikai politiskā vēsture, sakot jau no senajiem laikiem un viduslaikiem un tā tālāk. Tie ir politiskie notikumi, tās ir valdošās elites, dinastijas, viņa attiecības, viņas precēšanās. Bet ja mums ir jāzina, ko ēda, piemēram, kāds zemnieks savā būdiņā, mēs neko par to nezinām. Un pat vairāk tuvojoties arvien pat netiksim, varbūt zemnieka būdiņa, bet ļoti daudzi sabiedrības grupas, ir sevišķi viņi uzsvēra tur strādniekus, trūcīgos, ubagus, piemēram, kāda ir ubags, kā tad viņš īsti dzīvoja. Mēs tikai zinām tādas vispārīgas lietas, ka bija ubagu, viņi bija daudz, viņiem nebija ko ēst. Tā primitīvi stāstot, tas ir tas priekšstats, kas mums bija. Un viņi saka, ka tas ir pilnīgi nolaidīgi, tas varbūt pat ir apzināti tā darīts, ka mums ir tikai ziņas par sabiedrības eliti un mums nav stāsta no apakšas. Un tādējādi radās šī mutvārdu vēsture, beidzot ierakstīt tos, kas paši neprot rakstīt, paši varbūt neprot lasīt visus tos, kas ir bijuši tā kā apspiesti iepriekšējos laikos. Un tādējādi tad, pēc otrā pasaules kara šī visa tradīcija turpinājās. Nozīmīgi, jā, un tad vēstures demokratizācija arī iekļaujas šinī stāstā. Nozīmīgi pasākumi, ja pieminēšanas vērt noteikti ir mutvārdu vēstures institucionalizācija. Jeb, tad, ja mēs kādu disciplīnu uzskatām kā, nu, jau patstāvīgu nozari, jeb metodi, tad tikai loģiski tiem jābūt kaut kādiem centriem, kas ar to nodarbojas, tikai ar to. Un tādēļ tad 48. Gads ir tad Kolumbijas mutvārdu izpētes centrs. Un tas jūs viņus esmu devusi angļu valodā, lai ja jūs vēlaties šeit pēc šiem saīsinājumiem pameklēt, tad tālāk internetā var atrast arī visām šīm organizācijām ir mājaslapa un milzīgākās datubāzes, kas ir
pieejamas un izpētas. Pirmais, tad mums ir 20. Gadsimta vidū, un tie var teikt pionieri, kas ar to aizsāka darboties, teica tā, mēs to visu darām tikai tādēļ, lai paudze, kas dzīvotu 2050. Gadā, zinātu daudz vairāk par to, kāda bija dzīve 1950. Gadā, nekā mēs zinām par to, kas dzīvoja 19. Gadsimta vidū. Tad ir svarīgi savākt visu plašāku sabiedrības grupu atmiņas un viņu dzīves stāstus un visu, kas ar viņiem notika. Vienkārši pat pirmajā brīdī bija svarīgi savākt materiālu. Tad nākamais, tad 1968. Gads, tad ASV izveido šī mutvārdu vēstures asociācija, viss tad tā burtu vārdu kombinācija ir tad drusku mainās, bet pēc būtības tās organizācijas līdzīgi saucas. Un tad nākamajos gados tiek rīkotas plašas startautiskas konferences, ko šo jauno metodi akceptē, metodi iepazīstas arī akadēmiskie vēsturnieki. Un vēl viena tad slavenākā no šīm organizācijām ir 1996. Gads arī startautiskā mutvārdu vēstures asociācija. Tiksim, ja mēs skatāmies tādus lūzumu posmus, tad viens ir tie 60. Gadi, kad parādās pirmās organizācijas, un pēc tam 80. Gadi jau ir tāds būtisks lūzums, jo arī vēsturiskos pētījumos notiek atteikšanās no šīs iepriekšējās pozitīvisma pieejas, kura iekļauta tad aprakstīt pilnīgi visu sīki un tomēr ar uzsvaru uz politisko vēsturi, un tiek izvirzīti jauni temati. Un arī tiek teikts, ka tad mums nav svarīgs tāds kaut kāds apraksts vispārīgs, bet mums ir svarīgs kvalitatīvs pētījums, jau kvalitatīva metode. Un šādā kvalitatīvā metodē, tā ir tad pretēja kvantitatīvai metodē, kurā jebkas objektīvs būs tikai tad, ja mēs aptaujāsim pēc iespējas vairāk cilvēku, maksimāli daudz cilvēku, un tad no tā mēs, kad tos datus salīdzinot, visu šo datu salīdzinot, mēs kaut ko iegūsim. Šeit kvalitatīvā pētījumā pietiek ar vienu stāstu. Tas viens stāsts savā ziņā reprezentē grupu. Nu, tas tiek pateikts, ka viens stāsts arī ir vērtība, un tanī mēs varam ieraudzīt pirmkārt to pašu stāstu, viņš jau kaut ko reprezentē un to var sīkāk analizēt. Tā, un divi galvenie centri. Tad šī organizācija pēdējā 1998. Gadā ir izveidota Gēteborgā. Un tad divi galvenie, par teikt, mutvārdu vēstures centri attīstības, tā ir Rietuma Eiropa un Amerika. Un tā tas ir palicis arī šobrīd. Jā, tad vēl nedaudz sīkāk pastāstot par to, kas ir tad šis, kādi ir mutvārdu vēstures virzieni, viņš tiek dalīts dažādi, bet viens no tiem piedāvājumiem ir dalīt akadēmisko un amatierisko, es tad nosaucim par amatierisko, tas būtu varbūt pat novadpētniecisko, varbūt jebkura interesenta ierakstītu interviju, tad akadēmiskā un amatieriskā. Tad akadēmiskajam virzienam būtu svarīgi noteikti kritēriji, kurus es tūlīt tad minēšu, kaut kāda tad pirmkārt pat izglītība šinī jomā jau, kolekcijas, kas tiek vēktas pēc zināmiem kritērijiem, šiem pētījumiem ir noteikti mērķi, tad konkrēts virziens, un pēc tam tās intervijas netiek atstātas kaut kur glabāties, bet tās tiek tālāk izmantotas, interpretētas un komentētas. Un tas amatieriskais savukārt virziens iekļauj, nu tā kā jūs vēlētos savu kaimiņu nointervēt, tas, nu, tas neko slikti nepasaka ne par jums, ne par kaimiņu, bet tas tomēr pasaka, ka tas paliks iespējams jūsu mājā, varbūt tas mazbērns to ierakstu nozaudēs kaut kur un vispār tas nekur neglabāsies, tas nebūs arī attiecīgi aprakstīts, teiksim, arhīvās, tā kā arhīvā dokumenti glabājas, tas būtu akadēmiskajā daļā akadēmisks mutvārds vēsturnieks darbotos, tad viņš aprakstītu, gan kad tas noticis konkrēti, kur tas ir noticis, piešķirt tam kaut kādu reģistra numuru, tas amatieriskais to visu nedarītu, viņš to darītu saviem nolūkiem, savam priekam, kas arī ir nepieciešams. Vēl cits dalījums ir tad trīs pieejas, kādā to varētu skatīties, tad vēsturi no apakšas, un zināmā mērā tas amatieriskais saiet kopā ar šo vēsturi no apakšas. Ar to tiek saistītas visas tie virzieni, kas bija ļoti populāri gan Francijā, gan Lielbritānijā,
50. Gadu beigās, 60. Gados, 70. Gados, un tie bija saistīti ar kreisajām politiskajām kustībām. Pavisam tieši tad politiskos mērķus izvirzot kreisas politiskas idejas. Viņi ne tikai veidoja to aktuālo politikas dienas kārtību, bet arī skatījās nu, kaut kādu pamatojumu. Tam vienmēr labākais pamatojums ir vēsture. Un tādēļ viņi saka, vajag, lai uzlabotu strādnieku stāvokli. Nu, kā mēs nezinām to strādnieku stāvokli, mums vajag ierakstīt intervijas ar šiem strādniekiem un tad parādīt, cik šī aina ir briesmīga. Ja? Tādēļ, un tad nu, strādnieki visa veida apspiestās sabiedrības grupas, kā viņi tad bija viņu fokusa centrā. Un tādēļ, tādēļ tas smejoties citi par viņiem teica, jo viņi saka, visus gadsimtus neviens nav ierakstījis to strādnieku intervijas, tagad beidzot mēs ierakstīsim strādnieku intervijas. Un tādā veidā britos klīda tad šāds joks, ka viņi saka, ka britu mutvārdu vēsturnieki liek tik lielu akcentu un fokusējas uz šo darba ļaužu intervijām, ka patiesībā tad zvejnieks ar daudz lielāku iespējamību tiks intervēts šādā mutvārdu vēstures projektā nekā parlamenta loceklis. Ja? Tad tikai kaut kas tikai, ja jūs esat, tiksim, ja jūs esat tad, piemēru, ko es parasti minu, tad ja jūs esat nu, piemēram, prostitūta vai gejs vai tad kāda cita grupa, tad jūs ar daudz lielāku iespējamību tiksiet intervēts nekā, ja jūs būsiet vienkārši parasti pilsonis, nezinu, ar visai tradicionālu ģimeni. Otrs variants, tad tas rietuma Eiropā ir izplatīts šeit saistībā ar tas pirmais tad ar kreisajām idejām. Otrs variants ir sabiedrības elites vēsture. Tas ir ļoti populāri ASV sākoties pēc otrā pasaules kara, viņi atkal otrādāk domāja. Viņi domāja, nav ko tērēt īstu laiku šiem audio ierakstiem tādām nevajadzīgām lietām. Vajag intervēt visslavenākos cilvēkus, kas piedalījās karā abās pusēs, ģenerāļus un ierakstīt viņu intervijas un viņu tāpēc ka viņi ir dzīvē kaut ko sasnieguši, viņi tad, viņiem ir kaut kāda īpaša pieredze, viņi ir tā vērti, lai viņus ierakstītu. Ja? Un tādēļ viņi koncentrējas tikai uz tādām izcilu cilvēku biogrāfijām. Un te arī, protams, ir vienpusība, bet kaut kāds racionāls grauds un visā ir apakšā. Un visbeidzot, tad trešais virziens ir vēsturiska atmiņa, kas ir kļuvis populārs jau Te var teikt pēdējā desmitgadē un nedaudz vēlāk, nu, tā tas ir ļoti nesens jauns virziens, kurā tad tiek pētīta vēsturiskā atmiņa jau pavisam tādā teorētiskā līmenī. Jo, ja vēsturnieki pārmet mutvārdu vēsturniekiem, ka cilvēks jau nevar neko atcerēties, nu tā loģiski ņemot tik seniem notikumiem pirms 40 gadiem, notikumiem pirms 40, 50 gadiem, 60 gadiem, viņš nevar atcerēties, tad tas, ko viņš atceras, tas jau ir kaut kas tāds, Nu, tāds ļoti apšaubāms. Tas ir ļoti apšaubāms, tas ir, var teikt, galvenais arī pārmetums un arguments. Savukārt, mutvārdu vēsturnieki te saka, mēs nepētām, tad tas, ko tad galvenā tā tēze būtu tāda, ka mēs nepētām, kas notika. Mēs to nepētām, mums tas nav, mēs to saprotam, ka tas nav, to nav iespējams sasniegt, tas nav mūsu mērķis. Tad mēs pētām, ko cilvēki atceras, un tam ir vērtība, tad ko atceras. Tas ir šī lielā jautājuma, ko atceras, iekļaujas arī to, kāpēc to atceras. Kāpēc tieši to atceras, tādā secībā atceras, un kāpēc kaut ko citu pilnīgi ir aizmirstuši, lai gan mēs zinām, ka tas ir noticis, bet tas ir tad pilnīgi aizmirsts. Un tad nobeidzot šo pirmo daļu, vēl tad pāris varbūt arguments, kas tiek viņiem pārmest, tad subjektivitāte, kā es teicu, tad vēsturnieki pārmest mutvārdu vēsturniekiem subjektivitāti, mutvārdu vēsturnieki viņiem atbild ar to, ka Visa šī historiografija, politiskā vēsture, tas ir tik šausmīgi objektīvi, ka tas ir ļoti garlaicīgi. Tas vienkārši ir ļoti garlaicīgi. Tad mums vajadzīgs individuālais piemērs un individuālais stāsts, un tas vienīgais ir interesanti. Nākamais arguments ir tas, ka tad mutvārdu vēstures savāktās intervijas ir vienpusīgas. Viņas atspoguļo tikai vienas pozīcijas. Nu, un tad uz to mutvārdu vēsturnieki arī atbild tieši tāpat. Viņi saka, jebkurš jūsu protokols radītājs oficiālās varas dokuments jau ir, viņš arī ir vienpusīgs. Kāds viņi ir rakstībā, tad cilvēks tāpat vien neraksta. Viņš zina tomēr, ja viņš ir jau kaut kādā augstā amatā, viņš zina, ka šis dokuments saglabāsies un tādā veidā. Tad viņi saka, ka tās problēmas, ar ko saskaras mutvārdu vēsturnieki, ir tieši tās pašas, ar ko saskaras tad arī citi vēsturnieki.
Nu, protams, mutvārdu vēsturnieki to pilnībā apzinās, tad, ka viņi paši rada sev avotus. Viņi paši sev rada avotus, līdz ar to viņiem jābūt uzmanīgiem, jo ja viņiem pirms tam ir kāds nodoms konkrēts, ar kādu viņi grib tur to parādīt, tad tas tā varētu būt. Bet pret to ir viens zāles, un tā būtu tomēr zināma metodoloģija, kritērija un principi, pēc kuriem darboties. Un tādēļ tas galvenais kritērijs, nu, tad tur par viņiem varētu plaši runāt, bet es tikai minēšu tad tos trīs varbūt svarīgākos, kas te būtu svarīgi. Tad kritērijs, ka jūs uzklausāt to cilvēku, tas, kas viņam ir sakāms, pilnībā. Un arī pirmkārt uzglabājat visu interviju, un otrkārt, ja arī publicēt, tad vēlams arī pilnībā vai kaut kā tad vai vismaz uzglabājat pilnībā, ja, vai transkribēt ar kaut kādiem nolūkiem. Tad uzglabājat, publicējat un ievērojat to, ka cilvēkam ir jālūdz atļauja šī materiāla izmantošanā, pie tam norādot, kā, vai viņš ar mieru to darīt. Un tādējādi mutvārdu vēsturnieki radikāli atšķiras no žurnālistiem, ko viņi uzskata arī par saviem lielākajiem, var teikt, ienaidniekiem, ja tātad tiem, kas sabojā visu to ūdeni dīķī, jo žurnālisti dara pilnīgi pretē. Viņi saka, varbūt mēs varētu intervēt televīzijas interviju. Nu, kāpēc nevarētu ierakstīt to visu televīzijā, to pašu, ko mutvārdu vēsturnieki dara, vai tā ir mutvārdu vēsture vai nav? Un lielā mērā te vienmēr notiek šī, tiksim, televīzija vai žurnālistikai, tiksim, rakstam, jebkuram ir ierobežots apjoms. Un tādēļ, nu, zinat, visi mūsdienu, visus principus, pēc kā darbojas žurnālistika, tie ir citi tomēr, pēc, nu, tie nav līdzīgi mutvārdu vēsturniekiem. Viņi interesē kaut kas skandalos, kaut kas vienkārši viņus neinteresē. Tad viņus interesē arī kaut kas sensacionāls. Un ir arī bieži vien problēmas ar šiem etiskajiem jautājumiem, kaut kas tiek paņemts, bet kaut kas cits jūs, nezinu, vai jums ir nācies sniegt interviju, bet tad jebkurā gadījumā jūs daudz ko pastāstat, bet no tā visu, ko jūs esat pastāstījis, kaut kas pavisam kaut kas tiek salikts kaut kādā secībā, kā tas ir. Otra lielā varbūt pazīme mutvārdu vēsturē kā tādai akadēmiskai nopietnai pieeja ir tas, ka šis materiāls tiek uzglabāts, jeb tad pastāv krātuves. Un ne tikai viņas pastāv, bet viņas ir pieejamas sabiedrībai. Tad tas materiāls ir publiskos, tas ir ļoti svarīgi, ja? Tad, jo tas nes visu sabiedrībai kopīgu labumu. Un trešais, visbeidzot, tad tā ir tie ir etiskie standarti. Tad, pirmkārt, neveidot intervijas ar kaut kādu, nu nezinu, ļaunu nolūku, mēs teiktu tā, ja? Neprovocēt to savu, tiksim, tas jūsu stāstnieks, tas intervējumā persona ir jūsu draugs, un jums jāpanāk maksimāli atvērtas savstarpējās attiecības šī brīdī, lai tā intervija būtu sekmīga. Ja? Un, protams, tas iekļauj sevī neuzdot to jautājumu ar iekodētu atbildi. Tātad jautājumi, kas ir atvērti, kurās var atbildēt, nevis jau parādīt savu nostājumu, līdz ar to arī novirzot šo pašu stāstnieku. Tad tik daudz par mutvārdu vēsturi un tās piedāvāto skatījumu un tad pret tā parastai, jeb tādai klasiskai vēsturei. Pie politiskajiem notikumiem, tad kas ir centrālie, protams, visā Čehoslovākijas šī vēsturē un arī Čehu visā vēsturiskajā apziņā. Un mēs to redzēsim cauri arī tiem interviju fragmentiem, ko es vēlos tad parādīt, ka nu, tā tas vienkārši ir, ka stāstot par savu dzīvi, var cilvēks teikt, es piedzimu kaut kādā laikā, es gāju skolā, un tad it kā nekas nenotiek, tāds ātri pārspienošs posms, un tad noteikti ir 68. gads, tad jau nākamais jautājums, cilvēks pats stāsta, ko es darīju, kur es biju, ko es darīju 68. gadā. Pēc tam nākamais, nu tad it kā atkal tādi 30 gadi ātri saspiežās kopā, un tad atkal, ko es darīju tad 89. gadā. Un tad 68. gads, šis liberalizācijas periods Čehoslovākijas sociālistiskajā republikā, tie nu, Prāgas pavasara notikumi tad ilga no 1968. gada 5. janvāra, kad Aleksandrs Dubčeks tiek ievēlēts kā komunistiskās partijas vadītāju, un tad viņš jau piedāvā, ar viņu tiek saistītas cerības uz pārmaiņām partijas politikā tādu, var teikt, veselīgāku skatu, brīvāku domu, bet vēl neko tādu ārkārtēju, vienkārši vairāk
izteikšanās brīvību, jeb kaut vai atklātu valodu par to, kas notiek, kādas nejēdzības ir un pašā partijā un tiksim, ekonomikā un sabiedrībā, un ko tas ļauna nodara. Un beidzās tad ar 1968. Gada 20. Augustu, kad tad PSRS vadītā Varšavas pakta šie bruņotie spēki iebrūk valstī. Un tad te ir, jeb to, tad, to arī dēvē par okupāciju, šo bruņoto armijas ienākšanu un tās palikšanu līdz pat tad 90. Gadam. Un vēl viens varbūt svarīgs aspekts, kas būtu jāņem vērā Čehu vēsturē, tad salīdzinoši liekas, nu vismaz mēs no Latvijas pieredzes esam pieraduši domāt, nu, ka komunisti, tas jau tā kā ir aizgājis laikmets, tā ir aizvērta lapas puse un neviens jau, nu, pirmkārt tas nav atļauts, otrkārt neviens ar to nelepojas, ka viņš tagad būtu mūsdienās īsti komunists. Bet pavisam savādāk, protams, ir situācija arī tādī pašā, kaut vai pēc otrā pasaules kara, arī Francijā vai tad Spānijā, kur tāda, nu, ir cilvēku grupas, kas domā vienkārši, viņi ir kreisi, pārstāv kreisu politiku, viņi nav saskārušies ar to sociālismu un komunismu variantu, kāds pastāv PSRS ar šīm represijām, visu, ko viņi domā, tā kā tas būtu kaut kāda, nu, tāda līdztiesība, labuma pārdala, godīgi un tā tālāk, viņi vienkārši ir, šīs idejas ir populāras. Un interesanti, ka nu, Čehoslovākija viennozīmīgi arī ir tā valsts, kas pēc otrā pasaules kara, viņa ir, tad, viņa ir tā, ka, kur komunistiem ir liels atbalsts. Un te ir tad divi faktori, kādēļ tā ir. Tad, pirmkārt, šeit iedzīvotāji atceras 38. Gada Minhenes vienošanos, kur tad Hitlers sagrāvis ir viņu neatkarību pēc starpkaru posmu, jo tā ir viena no demokrātiskākajām valstīm, starpkaru Eiropā. Un otrkārt arī tad jūtās aizvainoti par šo savstarpējo lielvaru sadalījumu, tad, ka Staļinam ir ļauts ienākt tad šeit slepeno vienāšanos rietumu sabiedrotajiem, kas sarkanā armija drīkst atbrīvot Prāgu no nacistiem. Un te pirmais iespējas un uztver ir tā, kā tie ir mūsu atbrīvotāji. Un šis tieši aspekts, un arī mūsdienās, tad komunisti, gan pastāv šī komunistiskā partija, un mūsdienās tā piedalās vēlēšanā, un pat diezgan ar zināmiem panākumiem varētu teikt, diezgan dīvaini, vismaz man bija tā redzēt televīzijā, šis pilnīgi, nu, tā jāsaka, bet nu, tad pilnīgi jauns cilvēks, 18-19 gadīgus, kuri pašāv šo komunistisko partiju, pilnīgi ir pārliecināti par tām idejām, un, nu, vismaz mūsu reģionā tas neliekas īpaši saprotam, bet tad tas ir populāras idejas. Un to, ko uzsver mūsdienās Čehu vēsturnieki, viņi saka, ka mēs, protams, gribam atcerēties to, ko kā sabiedrība vēlamies atcerēties, to, ko vēlamies atcerēties. Tas varbūt 68. Gads, labi, tā lielā trauma, 89. Gads atbrīvošana. Un ka mēs tad nodibinām demokrātismu teica, bet mums vajadzētu vairāk nodarboties ar jautājumu, kādēļ mēs tik ļoti atbalstījām komunistus, kādēļ komunistiem bija tik liels atbalsts sabiedrībā. Tas nenotika, nebija kaut kādi ļaunie komunisti, kas vienkārši daži cilvēki, kas tur visu tos organizēja, un bez tā vispār atbalsta tas nebūtu noticis. Un tādēļ, tieksim, tas liels uzsvars tiek kā pašanalīzē, ka tas ir Tas varbūt tie visi aspekti ir jāņem vērā, lai saprastu, kā nākotnē tas varētu arī varbūt virzīties, kādēļ sabiedrība atbalsta, ko viņa atbalsta. Viņa piedāvā, teiksim, ir teiksim, ideja par, nu, tādī gadījumā komunisti. Pirmkārt, nezināms it kā no viens puses spēks. Otrais pasaules karš ir beidzies, ir iestājies miera periods, tas jau vien ir pozitīvi. Ja? Te tiek piedāvāts kaut kāds modelis, kaut vai, teiksim, mūsdienās domājot, tādas vienkārši lietas, bezmaksas tur, izglītība vai medicīna, tās ir lietas, kuras daudzām sabiedrības grupām nebija pieejamas šī starpkara periodā. Viņi to nevarēja, viņi bija tad pārāk trūcīgi, viņi to nevarēja, un tad ar komunistu kā ienākšanu viņiem kaut kas pavērās, un tās plašā sabiedrības slāņa it kā uzķērās, mēs varētu teikt, uz šī āķa. Un tad otrs, tad 89. Gads jeb samta revolūcija, kad tad sākās ar studentu demonstrācijām un to apspiešanu un tad ar studentu demonstrācijām un to apspiešanu un abos gadījumos ir interesanti, ka iet cauri viens šis sižets. Tātad 68. Gads
Opletāls, tad viņa nogalināšana, nacistu nogalina tad pret nacistu demonstrācijās, tad studenti, kurš piedalās pret nacistu šeit demonstrācijā, tas ir demonstrācijas, tas ir 48. Un tad vēl tad 68. Gads ir tad Jans Palaks, Prāgas universitātes students, kurš pašsadedzinās Vaclava laukumā. Tas ir tā kā atskaņas no 68. Gada, tad viņš sadedzinās 69. Gada janvārī. Es citu ļoti likumsakarīgi paskatoties čehu kalendārā, es redzu, ka tā diena ir rīt, tad ir arī kā atzīmējama diena par šo sadedzināšanos, kad protestējot pret šo armijas ienākšanu Čehoslovākijā. Un 89. Gads, un tagad kā tādi, tas ir tādas, nu, ir sacelšanās, ir demonstrācijas, ir cietušie, varbūt ir mirušie, tas, teiksim, ir grūti izšķirams, bet te vienmēr, teiksim, tas kāda studenta, drosmīgs gājiens, viņa nonāvēšana vai tādā gadījumā bija pašsadedzināšanās, reaģējot uz 68. Gada notikumiem, tik demonstratīvi izrauj to visu priekšplānā, ka sabiedrība ir ļoti jūtīga pret to. Un 89. Gadā te atkal ir novembris, tas tagad 17. Novembris, šī studenta demonstrācija, kurā tā bauma, kas izplatās, ir, ka viens students ir gājis bojā. Tad viņi ir miermīlīgā ceļā gājuši, bet students tad ir gājis bojā. Un tad ziņa, kas pēc tam netiek apstiprināta, tad tiek noliegta, tas jau ir parāvis vaļā visus pārējos, un visi pārējie ir gatavi iziet ielās. Labi, pirms mēs pārējām tad pie tā nākamā, pie pašu čehu vēsturnieku pētījumiem, es vēlējos jūs parādīt vienu Oskara apbalvotu čehu filmu, filmus pavisam nelielus tad fragmentus, kuros var redzēt atskaņas par šo 68. Gadu un tieši šo Krievu armijas ienākšanu. Protams, ir Varšavas pakta valstis, bet kopumā čehu sabiedrībā tās vienmēr tiek uzsvērts kā Krievu armija, Krievi ir ienākuši, Krievi te ir palikuši un tad tā tālāk. Tā ir filma Koļa, tas nosaukums Koļa, tad 1996. Gads. Un es pavisam īsti tad pastāstīšu, lai saprotams, tas sižets ir, tad jūs varētu uzmanīt. Es ļoti iesaku silti to filmu noskatīties, jo viņa ir ļoti emocionāla. Un principā, es domāju, tas, ko mēs nekad nevaram aprakstīt vēstures grāmatās, to var noskatīties filmā un tie stāsti. Un to nekad nevar aprakstīt, kāda bija tā attieksme, kāda bija tā attieksme starp čehiem un krieviem. Labi, viņi čehiem nepatīka šī okupācija, viņi pret to protestē, bet cik ļoti lielā mērā un kādās formās tas izpaudās, to var tikai veiksmīgi, manuprāt, parādīt filmā, kā tas te arī ir. Tātad sižets īsumā ir tāds, ka viens vīrs, kurš ir, tad viņam nav bijusi pārāk laba pagātne no komunistiskās partijas un drošības iestāžu viedokļa, un viņš ir talantīgs mūziķis, bet nevar spēlēt filharmonijā, tādēļ viņš piepelnā spēlējot kapos tad apbedīšanas visās ceremonijās, un, protams, saņem ļoti maz un trūcīgs. Un viņa draugi viņam piespēlēja iespēju aprecēties par naudu ar vienu krievu sievieti, kur vienkārši tad uz fiktīvas laulības. Un viņai šai sievietei ir bērns. Un tā tad pēc šīm kāzām, viņš tā īsti, nu viņš pārdomāja, protams, šo soli, bet viņš tam piekrita tādēļ tieši, ka viņam ļoti trūka šo finansiālu apstākumu. Viņš man labi, es to formāli var izdarīt, man jau nav grūti. Un situācija pavērš tā, ka šī viņa sieva jau nākamajā nedēļā ar šo ierakstu pasēja, ka viņa ir precējusies ar Čehoslovākijas pilsoni, aizmūk uz Vāciju un tur arī paliek. Savukārt tā otra radiniece paliek, nu, viņa principā nomirst. Tad šim vīrietim paliek mazs bērns, kaut kur 4-5 gadīgs mazs zēns, kurš runā krieviski un ir krievs loģiski, ja? Un tagad viņš vispār nav tam gatavs, viņš bija tikai paredzējis tikai aprecēties, dabūt savu naudu un aiziet projām. Un tagad šī sadzīve kopā ar šo zēnu. Un pirmais no, un tad šo zēnu sauc Koļa. Un te caur tādām ļoti interesantām, tur ir vairākas epizodes, bet te es gribēju parādīt tad tikai trīs. Tad pirmā epizode ir tāda, ka vienā brīdī šim tad māksliniekam
ir jādodas uz laukiem pie savas mātes, nu tie ir apciemot. Un viņam nav kur likt to mazo zēnu, viņš ņem viņu līdzi. Bet, protams, tas ir kaut kas neiedomājams pateikt, ka viņš ierodas ar krievu zēnu, kaut kādu puiku, ko viņš tagad viens pats audzina. To viņš nevar vienkārši teikt. Un viņš tad uz ātru roku sacer to šo stāstu, ka tas puisīts ir bārens no Dienvidslāvijas. Nu, kaut kādā valodā viņš runājot, nu, bet laikam tad tu nevar izšķirt, viņš esot no Dienvidslāvijas, lai tikai nepateiktu, ka viņš ir krievs. Un te būs tad situācija, kurā vienkārši tad filma ir čehiska, tāpēc es nedaudz to sižetu tad te pateikšu, lai būtu saprotams. Tad viņi domā, ka tas ir Dienvidslāvu masu bāreņu zēns. Savukārt viņš ierauga, beidzot kaut ko sev atpazīst, viņš ierauga krievu zaudātus, jeb krievu karavīrus. Tad, un viņš tad sajūsmā ir par viņu, saka, krievu mūsu karavīri atnākuši, mūsu armija, redz, kur ir mūsu armija ielās tādā... Tad Čehijas tādā mazpilsētā, kaut kādā, var teikt, ciematā. Un tā māte, protams, ir pilnīgākajā šokā, kas ir tagad ir, tas ir krievs, viņš tad, ko viņš te salutē. Un tad tas bērns saka, nē, viņš laikam sajauca Dienvidslāvu armijas šīs uniformas, laikam atgādina viņam krievu uniformas, un tā viņš ir sajaucis. Es varbūt palūkšu, jūs varētu pastiepties, izslēgt vienkārši to brīdi gaismu, kamēr mēs to video, jā, būs jau labi. Tā, skatāmies, nē, šito, nē, tad ir tā. Tā tad, ruski soldāti, tā. Šito, uzrakšam tā. Mums tam gāja. Kur pazuda, kāpēc vairs neiet? To nejsou vaši, to jsou Rusové. Pojď sem, podívej, to je král. Ruský, ruský soldáte. Co to říká? Co já vím, asi mu připomínají jugoslávský vojáky, víš, mají podobné uniformy. Nikam nechoď, Kolio, už to bude. Už to bude. Tad tá ir viena situācija. Otra tad šie... Šie viņa draugi nāk, tad prasīt vienkārši nomazgāt rokas. Tā ir ļoti, ļoti interesanta tad situācija. Es domāju, tad te jūs paši tad redzēsiet, kāda ir tā, var teikt, nepatikas lielums, jā, un tās izpausmes formas. Ļoti aizkustinoši, manuprāt. Здравствуйте, извините, пожалуйста, можно вас руки помыть? Jo, ruce umej. Neteče voda. Voda neteče. A, voda neteče. Potrubí prasklo někde. No, izvinite, pořádko. Do svidania. No, čo, normálně. Pozdám. Nu, tad te tas zēns pilnīgi nesaprot. Viņš vienkārši nesaprot. Viņš nav tādā lielajā politikā, viņš nav tik liels, bet viņš vienkārši automātiski aizgāja pie tā ūdens krāna, ja, un to atver. Un tad pēdējais sižetiņš ir par to, kā viņi ir tad šeit mājās pie sevis Prāgā, un tur arī tā namu pārvalde, mēs varētu teikt, vai, nezinu, galvenā atbildīgā namu pārvaldniece, norāda, ka viņš nav izkāris valsts svētkos karogus, un jāizskar gan PSRS, gan tad Čehoslovākijas karogs logā. Un te tad tas zēns, tas zēns sāk nedaudz jau kaut ko runāt čehiski, un viņš atpazīst pirmkārt tos karogus un saka, ka tas ir mūsu un jūsu, un te tās valodas līdzības pazīmes sāk jau runāt. Un te tad čehiski šis vīrs te stāstīs vairāk par to, viņš saka, jā, tas ir jūsu karogs, bet tu zini, mēs viņu te, nu, tas ir jūsu karogs, jā. Mēs viņu te neliekam, nu, bija laiki, kad mēs viņu likām aiz labas gribas, patiešām mēs te tā kā jums kā par godu kā atbrīvotājiem, bet tagad jau mēs vairs tā, mēs jau tagad esam jūs iepazinuši, zini, kā ir ar jūsu karogu, kur jūs ienākat, tur jūs, nu, kā jūs viņi tad, tur tas vārds, tad, kur jūs tā kā iebrienat tanī zemē, kur jūs iebrienat, no tās jūs ārā nekā nevarat tikt, bet, nu, tad viņš arī saka, nu, bet tas nav tavs gadījums, jo viņam tas ir pilnīgi netīšām te ir nonācis, te nav tavs gadījums, un tad te tiek apspēlēts vēl šis vārds,
krasnī, kas krieviski ir tad sarkans, krasnī, tas karoks ir sarkans, un čehiski tieši tas pats vārds krasnī nozīmē skaists. Skaists, ja tad šeit sarkans mūsējais ir sarkans, un tas ir tad apspēlējums, viņš uzskata, ka viņš saka, ka viņš ir sarkans, bet viņš ir skaists, čehiski būtu tas padomju karoks ir skaists. Un tad nu, viņš tur komentē, viņš saka, nu kas te tas par skaistu karoku, tas ir tāds sarkans kā treniņu bikses, ja? Tas nav nekas. Nu tad šo pēdējo vēl sižetiņu. Voyez ça me sonne dans les bords. No tak se nic nestalo. Ale my budeme jim dávat záminku, když jsme v průseru, rozumíš? Máš, váš. To správně, vidíš, že rozumíš, když chceš. Jenomže ten váš tam dáváme z hnucení, víš. Byly doby, kdy jsme ho tam dávali z věčnosti, ale to, než jsme poznali, jaký jste prví ti, vy Rusové. Rozumíš? Nerozumíš. Rozpínali jste. Tam šlápnete, odsud už se nehnete. Ale to není tvůj případ. Ty budeš v pětě pěkně. Něco se zmátoří, tak ti zbalím čemodan a půjdeš. Čemodan. No, to je jediné, co umím. Protože mi ho v Moskvě na nádrží ukradli. Kradete kufry a cizí území. Máš krásný. Prosím tě, co je na tom krásnýho, a teď je to červený jako trenýrky, náš je krásný. Náš krásný. Ale děj, rozumíš tomu jako koza Petrželi. Podívej, co jsem ti koupil. Ruský vejce. Ruské? No, některý český slepice snášejí ruský vejce, ani o tom nevědí. Dobrý den, já jdem na tu hodinu. Dneska? Nehodí se. To ne, ale mám tady návštěvu, takovou. Jej, ahoj, to je váš synče? Ne. Vnučík? No to už vůbec ne. Známý mi ho dali na hlídání z Leningradu, muzikanti. Je to Rus? Jo, takhle. Здравствуй, мальчик. Здравствуй. Как тебя зовут? Коля. Коля, да. Ну так, то я сари обтурешу. Paldies, mēs varam mūs ieslēgt. Jā, tad tie, kas skatās varbūt video, tur ir ierakstīti šie fragmentiņi, kurus var arī atrast internetā, YouTube'ā un tad noskatīties. Tātad, te ir vēl viena tāda spēle, es gan nezinu, vai tas ir tiešām ar zemtekstu vai bez, bet minot par šīm olām, viņš saka, tas ir nu, tātad, krievu olas, un krievu olas saucas tāda maizīte, kas ir ar olu vārītu virsū, ar šķiņķi un ar gurķi. Ja? Tā ir tad maizīte, tāds viņai nosaukums, tad krievu ola. Un te ir tāds interesants tas teikums, ko viņš saka. Viņš saka, tu redzi, krievu ola, tad druskī veicē, ja? Krievu ola. Tu redzi, čehu vistas pat nezin, ka viņas nesā sevi krievu olas. Ja? Tā kā te tāda spēle ļoti apspēlē. Un tad redzējāt arī to situāciju, ka viņš ļoti kaunas, ka tāds krievu zēns viņam ir šeit ciemos. Tā, un tātad mēs varētu pāriet pie, tad te ir tie filmu fragmenti, pie Čehijas šo vēsturnieku veikuma un viņu pētījumiem. Tā augšā ir mājaslapa, tur ir arī angliski liela daļa informācijas. Un tad tās mājaslapas adresa Čehijas Zinātņu akadēmijas. Mūsdienu vēstures institūta, Mutvārdu vēstures centrs tas ir. Ar ko viņi tad nodarbojas? Pirmkārt, tad pati Mūsdienu vēstures institūts ir nodibināts 90. Gadā, bet Mutvārdu vēstures centrs ir nodibināts 2000. Gadā, un viņi vēlas
izmanto to pieredzi, kas ir jau visur Rietumeiropā zinām, tie visi centri, institūcijas, kas ar to nodarbojas, to pašu darīt Čehijā profesionālā līmenī. Un 2008. gadā viņi ir akreditējuši arī tādu maģistra studiju programmu, mūsdienu vēsture un mutvārdu vēsture. Tā kā tiek sagatavoti arī studenti, un tas viss ir integrēts arī studiju procesā. Un kā savu mērķi, kas ir viņa mērķis šeit, šī mutvārdu centra mērķis, ir veikt kvalitatīvus pētījumus par tiem notikumiem, par kuriem mums ir zuduši dokumenti, tad rakstītie vēsturi savoti, vai arī tie ir iznīcināti. Šādā gadījumā, ja tādi ir vai nu zuduši vai iznīcināti, tad mutvārdu vēsture te tad sniegs informāciju par šo notikumu. Un tad te tiek uzsvērts tas fakts, ka, protams, ka īpaši svarīgi mums šīs intervijas ir tādēļ, ka tie avoti, kas mums ir saglabājušies, tie nepārstāv daudzveidīgu viedokli, bet tie pārstāv oficiālo viedokli un ir saglabāti un radīti jau ar īpašu nolūku. Tādēļ mutvārdu vēsture dažādo šo viedokli. Piedāvās arī citas versijas par to pašu notikumu, nevis tikai to, kas ir rakstīts oficiālajā presē vai citos oficiālos dokumentos. Vēl viens tad būtisks atsvers, ko viņi uzsver, tad, ka mainoties politiskiem režīmiem, pilnīgi noteikti ir lielas jukas, daudz kas jūk, gan iestādes, gan nu, visas ministrijas. Un kā jau zināms, juku laikos neviens nerūpējas īpaši par dokumentu saglabāšanu, vai kā tieši otrādāk mēģina tos, kas nebūtu jārāda, pēc tam sabiedrībai vienkārši tos arī izņemt ārā. Tādēļ mutvārdu vēsture te arī būtu tad svarīga, kā, ja mums ir hauza dokumentos, mums nekas nav atrodams, tad mutvārdu vēsture te to robu aizpilda. Tad aizpildīt zināmus baltos plankumus. Bet tas pilnīgi noteikti nevarētu būt galvenais mērķis, kā vienkārši aizpildīt laukumu, savākt kaut kādu informāciju par to, kā mums nav. Vēl svarīgāks pat par to, ir pašas cilvēka emocijas, jeb šis viņa individuālais stāsts. Un viņa izšķiršanās, tie lēmumi, ko viņš ir pieņēmis savā vietā, kā viņš ir dzīvojis, kādas viņam ir bijušas izvēles, tad liktas, un kā viņš izvēlēs konkrētajās dzīves situācijās rīkojies. Tāpat parādīt viņa ikdienas dzīvi, jo no tā laika arī trūkst bieži vien. Kāda bija tā ikdienas dzīve, tie politiskie jautājumi vai kādas ir apspriesti virtuvē vai kur, ja, tad tas mums nekur nav saglabājies. Tad tagad pēc tik daudziem gadiem mēs varam to varbūt uzzināt aptaujājot šos cilvēkus. Un tad vēl mutvārdu vēstures centrs tad vāc veido datu bāzi, veido tad rīko izglītojošas dažādas aktivitātes, seminārus, lekcijas un konferences. Un konsultē tad arī citus par šiem mutvārdu vēstures jautājumiem. Vairāki projekti, tad viņu galvenais fokus ir laiks, tieši tāds, kā es tev šodien arī lekcijā piedāvāju šo kronoloģiju, no 1969. Līdz 89. Gadam, jeb to sauc tad par tā saukto normalizācijas periodu. Jeb, kad tad šī reforma komunistu piedāvātie visi šīs idejas tiek apslāpētas, notiek šī armijas ieviešana un notiek partijas tīrīšana, atgriešanās pie konservatīvā kursa, jeb kādas tad tās brīvības, tās, var teikt, gaisā tās domas brīvības, izteikšanās brīvības, kas pastāvēja 60. Gadu, tieši pirms 68. Gadu, 60. Gadu beigās, tās pilnīgi jau tiek apslāpētas un ir arī līdz ar to tad saistīt dažiem mākslinieku, rakstnieku un dažādu citu radošu cilvēku emigrācija. Un jā, un tad, protams, no tās komunistiskās ideoloģijas tāda interpretējuma, tur ir notikusi kaut kas ārkārtējs, ir notikusi pēc viņa tās terminoloģijas kontrrevolūcija, ir tad ļaunie ārzemju spēki vēlējušies sagraut sociālistisko iekārtu
Un tagad mēs esam atgriezušies pie normālas kārtības, pie kārtības un miera, cilvēki neiet ielās, neprotestē, bija, nu kā parasti tad šāda retorika nostrādā, tad te ir bijuši kādi, kas ir sakūdīti, patiesībā sabiedrība ir mierīga, mēs esam atgriezušies, tad tas nosaukums ir normalizācijas periodu no 69. Līdz 89. Gadam. Un ir tādi trīs lieli projekti, bet es varbūt, es domāju, es arvien vairāk skatījos, tad, ka lai iekļautos arī laikā, es sīkāk, acīm redzot, runāšu par vienu no tiem, un tos pārējos divus tad pieminēšu. Pirmais, ar ko viņi sāka, tad 1999. Gads ir pētījums, kas iznāca 100 studentu revolūcijas. 100 studentu revolūcijas, kur ir intervijas ar ne visiem 100, tur visi 100 nepiekrita viņas publicēta, bet nu, tur vairāk par 70 tad šīs intervijas. Tad viņu kritērijs bija tāds, ka tie bija tad studenti, kas bija 89. Gadā tad aktīvi. Un aktīvi tādā ziņā, ka viņi bija studentu statusā, un kā viņi atceras šo laiku. Un tad viņi piedalījās revolūcijas notikumos, kādēļ viņi tur piedalījās, kāda viņa biogrāfija līdz tam, kā viņi tur nonāca. Nākamais lielais pētījums būs tad uzvarētāji un zaudētāji, par ko es runāšu sīkāk, un varbūt, tad, lai es neaizmirstu. Un to trešo tad pieminēšu, kas iznāca vēl pēc pāris gadiem. Tas ir intervijas ar, nu, te mēs varētu teikt, darba un amatniekiem, strādniekiem, tad šādām grupām. Kā viņi nosauca šeit nosaukumā, ir devuši vienkāršie ļaudis. Vienkāršie ļaudis, jautājumu zīme, izsaukumu zīme un vēl trīs punkti. Ja? Tad vienkāršie ļaudis. Tāds, nu, tas būtu no tās pašas operas, kā mums ir briti vai franči, kas vēlas beidzot strādnieku interviju. Tiešām nevis tur kā kaut kāds profesors ir nonācis līdz savām amatām, bet kā tāds nezinu, metinātājs ir nodzīvot savu dzīvi. Un ļoti skaisti, interesanti stāsti, tiešām vienkāršie ļaudis. Tas ir tad trīs milzīgi sējumi. Bet tie vienkāršie ļaudis mums arī tik daudz no tās politikas un ikdienas dzīves neinteresē. Tas, ar ko viņi ļoti lepojas un pamatoti, ir divi sējumi darbam, kura nosaukums ir tad uzvarētāji vai zaudētāji ar jautājumu zīmēm. Un tas, šis darbs izdots, tad, kurš tur būs 2004. Laikam, tad gads vai 5. Gads, bet respektīvi viņš ir tapis pēc šī zinātņu akadēmijas projekta vairāku gadu darba. Un tās galvenais tad mērķis bija, kā jau tas redzams pēc šī projekta nosaukuma, ir politiskās elites un disidentu dzīves stāsti no tā sauktā normalizācijas perioda. Un te tas piedāvājums ir tāds, tad viņi saka tā, ja mēs parasti, kad mainās režīms uzvartie, nu, liksim pēdiņās pareizie, ja, kuriem vajadzēja uzvarēt, tad parasti tie otri kaut kur nolien pagrīdē un, nu, it kā viņi aizmirst, tas arī skaistas vienmēr vēsturi rakstu uzvarētāji, tad tie otri vairs nav svarīgi. Bet te šis projekts piedāvā tos abas grupas un abus cilvēkus salikt kopā. Un tad saliekot viņus kopā, var redzēt, un tur nav nekāds stāsts, un tur mēs tagad, un teiksim, tur ir tagad svarīgi, kā jau mutvārdu vēsturē nenosodīt, es nezinu, neizteikt vērtējumu vai kaut ko kā, bet vienkārši pierakstīt viņu stāstu, ko viņi, kāda ir viņu dzīves stāsti, kā viņi nonāca līdz tā situācija, kāpēc viņi bija tenī komunistu pusē vai kāpēc viņi bija disidentu pusē. Tad nedaudz tādi tās pamata lietas, kas par šīm diviem sējumiem būtu sakām un par projektu kopumā, lai jūs varētu apjaust to apjomu, tad ierakstītas ir 120 intervijas, 99 Čehijas pusē, tad un 21 Slovākijā, atkal parasti dominē vienmēr Čehoslovākijā, Čehija vienmēr kaut kā dominē, ja? Tad 43 no tiem ir bijušie režīmu funkcionāri, un 77 disidenti, nu, ar pārsvaru atkal ir disidenti, protams, bet, nu, tā tas ir. Jo te arī bija svarīgi, ka viens ir uzrunāt šos cilvēkus, bet otrs vai viņi piekrīt intervijām. Te jau, man liekas, tas skaitliskais pārsvars arī jau parāda, ka, protams, ka disidenti bija vairāk runāt, nu, bija runātīgāki. 420 stundas digitālu ierakstu apjoms kopējais un 6000, ja mēs to skatītos pēc drukātā teksta. Un tas viss tad glabājās šī mutvārdu centra arhīvā. Grāmatā ir publicētas 50 intervijas, visnozīmīgākās, un pēc kādiem principiem tad tās ir tad veidotas.
Pirmkārt, tad intervijas ir publicētas pilns intervijas teksts. Un tās intervijas izvēlētas tā, lai tās veido tādu kompleksu ainu par periodu kopumā. Un gan piedāvāt, ja tur ir kādi jauni fakti, bet tas nav tas pats svarīgākais. Tad tās intervijas būtu, nu, tā, ja drīkst tādu lietot to vārdu, tā vērtīgāks. Viņas viss ir vērtīgs, bet nu, šīs tad būs publicēšanai vairāk varbūt piemērotas. Jauni fakti, vai atkal, kas ir arī tikpat svarīgi, šī iekšējais viņa pārdzīvojums, jeb paša refleksija un ietekmes. Un vēl, lai tas intervējamais narrators paplašinātu tematiku, kopējo tematiku, kā tā tad izskatās, ar savu, nu, iegūstot, nevis, tad te domās tas, ka nevis viņš stāsta to, ko mēs jau visi zinām, ka komunisti vispār visi bija līdzīgi pēc tā, visi rīkojās, tā domāja, tā, nu, kaut kāds tāds vienkāršais stāsts, kas primitīvais, tāds, nu, kad jau tas viss ir stāstīts vairākas reizes vai kaut kur tāds stereotipiski nosēžas sabiedrības apziņā, tad iznāk kaut kāds tāds, nu, tāds vienkāršotāks stāsts, ja? Un tad te, ja tas cilvēks paplašina šo tematiku un iziet ārā, pasaka pilnīgi kaut ko varbūt citu vai kaut ko negaidītu, tad tas te bija tad vērtīgi. Un savstarpēji, protams, kur tas stāsts var rasties? Tā arī zināma drosme, ka viņš pastāsta kaut ko, kas nav varbūt populāri, tas viņa viedoklis, kaut kāds visi vairāk tie viņa draugu loks domā tā, bet viņš izsaka šo viedokli, ja? Tad te tiek uzsvērts tas, ka tas intervētājs ir ieguvis savstarpējo ļoti lielu uzticību no cilvēka, kurš ir uzticējies, ja? Kurš ir bijis drosmīgs to izstāstīt. Un izņēma ārā savukārt tos, kuri laiž, tā kā es varētu teikt, pašreklāmas rūlīti, ko visi jau zina, ka tas viņa stāstījums jau ir, netiesim, ka viņi ir pilnīgi, nezinu, izmetama intervija, ja? Bet vienkārši viņam nav varbūt tik vērtīga, ja tanī tā visa ir tikai tāda savas darbības glorificēšana. Tad te spontanitāte, atvērtība, un tad tas ir tad ļoti vērtīgi. Un tad daudzveidība, lai tiek pārstāvēts plašs spektrs, gan tie, kas bija centrālā partijas aparātā, gan arī, piemēram, kaut kur nomalēs, jeb tad lauku apvidos. Interesanti, ka, protams, pilnīgi loģiski, ka sadalījums šeit disidenti un elite, nu, viss, katrs dalījums ir, protams, drusku nosacīts, ja, bet te ir nosaukums zaudētāji un uzvarētāji, it kā pieņemot, ka komunisti tad būtu tie zaudētāji. Bet nu, tad viņi saka, ka mēs intervējam arī tos komunistus, kuri it kā šeit tiek apzīmēti kā zaudētāji, bet kas neuzskata, ka viņi ir zaudētāji, nu, tad, ka viņi nu, nejūtās, ka zaudētāji viņiem nebūtu. Mēs neņēmām tikai tos, kas tad justos, ka jā, mums laiks ir aizgājis. Bet komunistiem tas bija, jeb funkcionāriem nomenklatūrē, tas bija daudz vienkāršāk, jo varēja paņemt vienkārši kaut vai, nezinu, amata sarakstus, ja, kur katrs ir strādājis, viņus uzrunāt un tad mēģināt dabūt šīs intervijas. Ar disidentiem ir savādāk. Katri bija, kuras grupas izvēlēties. Tur jau ir uzreiz no svara, kuras grupas jūs izvēlēties un kādā veidā. Bet tad te tiek izmantots tas princips no viena pie otra, jeb to sauc par sniega bumbas efektu, tad snowballing princips. Un te viņi tad, interesanti, viņi tad runā ar vienu funkcionāru, piemēram, Liberecā pilsētā, un tagad viņš atkal norāda uz disidentu, ar ko viņš tur ir savā laikā tad pretī stāvējis, un tādā veidā jūs nonākat pie nākamā un nākamā cilvēka. Tad kas tiek jautāti? Tiek jautāti tad par dzīves gājumu, par uzskatu attīstību, par sadarbību ar varu, par lēmumu pieņemšanu un brīvo laiku tad, un ikdienas dzīvi. Un tagad jau, tā kā mums atkal mums ir tā kā kaut kādā laikā jāiekļaujas, tādēļ es šos viņu secinājumus demonstrēšu ar diviem piemēriem, kas varētu būt reprezentējoši no tā, kādi ir šie jautājumi loki un tās galvenās problēmas. Tad sāksim varbūt ar komunistu Zdeņeku Čermāku, kurš ir dzimis 1928. Gadā, vēl toreiz, cerams, ka vēl ir dzīvs. Tad, un kas ir viņa, kādā amatā viņš pats ir bijis? Viņš bija tad
gan augstāmatā Čehoslovākijas komunistiskās partijas komitejas sekretārs Prāgā 2, tad visa Prāga sadalīta pa tādiem apgabaliem. Prāga 2, tas jau ir diezgan labi, jo nu, pats centrs ir Prāga 1, tad, un pēc tam vēlāk arī Prāgā 1 viņš bija. Tad, tā ir arī Prāga 1, Prāga 2, tie ir rajoni, pilsētas, kurā ir daudz teātri, un tad, tur tā visa tā partijas ietekme un arī kontrole, un tas jomas, ar ko viņš nodarbojās, bija arī ļoti lielā mērā saistīts ar radošiem darbiniekiem. Bija arī tad pie valdības dažādos amatos, un tas viņa nozīmīgākais varbūt amats bija, viņš bija federālās valdības priekšsēdētājs, jeb tad tas būtu ministra līmenis, apmēram atbildīgais par presi un informāciju. Tad principā mēs varētu teikt tiešām mērā saistīts ar, nu, ar cenzūru, ja? Nu, to, ko mēs uzreiz iedomājamies, protams, no tā laika ar tad presi un informāciju. Un viņš pamet darbu, ir spiests pamest darbu, jāsaka tā, 1989. Gada 10. Decembrī, kad beidzot tiek panāca, ka tad šī valdība atkāpjas. Pats tad izcelsme, viņš ir pats lepojis ar to, ka viņš ir dzimis Bastīlijas ieņemšanas dienā, tā viņš tā, tas viņam tā īpaši patīk, ka tas ir interesanti. Un tad viņa ģimene nav īpaši turīga, bērnībā viņam ir interesi par grāmatām tad un lasīšanu. Tēvs arī kādu laiku, tad 30. Gados, nonāk cietumā par tad, protestēšanu par darba algām, piedalās streikā un tādā veidā nonāk cietumā, un tad tā ģimenē iet ļoti trūcīgi. Tas ir tas posms. Tad nonākot tālāk 50. Gadi, tad 1954. Gads, viņam ir 17 gadi, un pateicoties tādai laimīgai, var teikt, arī apstākļu sakritībai, viņš spēj, nevis pat spēj apmaksāt, viņš tiek uzņemts Prāgas Reāla ģimnāzijā, kas jau ir tad ļoti labi, ka viņš ir augstāku skolā, iegūt izglītību par brīvu, tad 54. Gads. Un te tie pirmie iespaidi viņam rodas, kā viņš arī to stāsta, tā ir solidaritāte, viņam patīk kolektīvs. Un tas ir tāds cilvēka, var teikt, arī nu, rakstura tips, viņš vienkārši saka, man patīk kolektīvs, solidaritāte. Un tā pamazām, kad notiek pie tām politikas, kā viņš nonāk pie politikas, ja, pie aģitācijas, pie savu uzskatu veidošanas, viņš saka, ka man bija izvēle starp nu, sociāldemokrāti, ja, komunisti, un tad kā tā izvēle veidojās? Un te ir tas faktors, man liekas, ka to ļoti bieži vēsturē var novērot. Viņa teica, nu tie sociāldemokrāti aģitātori, viņi bija tādi neizteiksmīgi, nu tādi. Nelieli runātāji, ne pārāk ietekmīgi, savukārt komunisti, nu tas cilvēks, kas tur brauc pie viņiem, tas viņam patika, un tādā veidā viņam tas komunisms arī vairāk, komunistiskā partija šķita simpātiskāka. Nākamais tāds jauns tas posms viņam ir ļoti ātri, jau pēc Reāla ģimnāzijas, tā ir laba izglītība, iestājoties universitātē, viņš tiek jau iesaukts, tur viņš vēl kara skolā nedaudz pastudē, bet viņš tiek strādāt ministrijā darbā, kā tāds, kuram ir tad izglītība, un tagad atkal, kāpēc viņš tiek skolā? Tādēļ, ka ir kvotas princips, ka tiek pārstāvēt konkrētā, priekšam, strādnieki. Lai būtu tik un tik strādnieki pārstāvēti, ja tur, tad pēc tā principa viņš arī tiek tur strādāt. Un pie šinīm zemkopības ministrijā, te ir tāds interesants sižets, kas arī liekas, varbūt tas būtu tāds maz epizode, bet interesanti. Tad ministra kungs sev valdībā, kad viņš ienāk nu, no rīta vai kā, tad liek sev uzrunāt pa ministra kungu. Viņš saka, tagad kungu, būtu jau biedrs jāuzrunā, tā normāli, tādīs apstākļos visu. Viņš saka, nē, tā, un viņš bija tas cilvēks, viņš teica, te ir valdība, te ir kungi, te es esmu kungs. Un tad, kad viņš aizgāja uz partijas kādām sanāksmēm, tad varēja viņu uzrunāt par biedru. Nu, tā ir tāda interesanta epizode. Un tad arī vēl šī armijas, viņa dienesta laiks un tādīs armijas daļās tad šeit esot, te ir atkal, te nevar saprast viņa nostāju, bet kopumā, ko tad viņš, par teikt, raksturo to savā ziņā nejēdzību, kāda ir bijusi. Tagad 50. Gadi tur kaut kāds starptautiski arī starptautisko notikumu vai sāsinājums, vai arī vienkārši, protams, augstā kara ietvaro šī pretstāvēšana PSRS un ASV un tā robeža nospraušana, un pēkšņi vienā jaukā rītā tiek
Tad kara daļā nonāk ziņojums, visi sasēžamies iekšā, braucam uz robežu, ienaidnieks mums uzbruk, tad visi gatavi cīņai un tā tālāk. Ļaunās Amerikas Savienotās valstis gatavo, nezinu, iebrukt mūsu teritorijā un tā tālāk. Un aizbraucot tur, tad tur pilnīgi skaidrs, ka tur nekas nenotiek, bet ir sacelt tādu kažotāžu, lai var teikt izprovocēt, jo te ir svarīgs arī pašā no tās režīma viedokļa parādīt, visu laiku turēt tādās kā bailēs un tanī, nu, protams, tanī, tā ir tāda retorika, ja arī pateikt, ka ārzemes spēki mūs apdraud, kapitālisti ļaunie mūs apdraud, un mēs tagad mums ir jāizcīna savas pozīcijas. Un aizbraucot tur, viņš saprot, ka tas viss ir bezjēdzīgi, bet nu, tauta jau bija uz ielām diezgan nopiesaties, ļoti labi, ka jūs nākat mūs aizsargāt. Un tad aizbraucot tieši tur, viņš vienkārši to klāji redz, viņš saka, tā, paldies, tagad jūs esat izrādījuši, ka jūs esat kaujai gatavi, vienmēr gatavi, mēs esam atvairījuši, viss labi, viss varat tad braukt mājās. Un viņa var teikt vērtējumā, ļoti spilgti parādās tas, ka viņš uzskata, ka disidenti, šeit tie, tad otra frakcija, tie disidenti nav nekādi tādā veidā tīru motīvu vadīti cilvēki, ka tie ir sponsorēti cilvēki. Un tas gan diezgan loģiski varbūt, ka kaut kāds finansējums un atbalsts kā gan bez jebkāda, teiksim, kaut vai informatīvā, jebkāda atbalsta, tas jau nebūtu nemaz iespējams. Bet šis viņš saka, tad tie ir finansēti no ārzemēm. Un tādēļ te viņam tāds vērtējums par Vāclavu Havelu, jā, paši ir. Viņš saka, nu, piemēram, Vāclavs Havels, nu, tas ir skaidrs, ka tas ir, nu, tomēr jau dieva gan arī lomā, jā, tad vispārējā apziņā. Viņš teica, man nepatīk Vāclavs Havels, nu, es viņam arī nepatīku, bet, nu, viņš man nepatīk, nu, kas viņš ir pa disidentu? Nu, viņš saņēma savu finansējumu no ārzemēm un cietumā, nu, viņš tā kā cietuma pieredze, tā ir tā viņa pieredze. Un kā viņam tur cietumā gāja? Katru dienu viņš saka, katru dienu Vaclavam Havelam sieva nes kaviāru un šampānieti. Nu, viņš bija tik durvis, viņš ir baigā cietuma pieredze viņam, viņš tāds ir baigais upuris. Tātad te ļoti, un ar to viņš kļūst slavens, jā, tad tādā veidā viņš to apraksta. Un tagad tas varbūt svarīgākais jautājums, kas mūs interesē, tad viņš ir atbildīgs par informāciju un presi. Un tagad tas intervētājs tad jautā, kāda bija cenzūra, pastāvēja cenzūra, nepastāvēja cenzūra. Un ļoti interesanti, tas man šķiet arī mums te Latvijā, tādī mūsu projekta kontekstā, mums ir liekas, ka tie, kas ir bijuši vadošos amatos, nu, man liekas, ka viņi pat tam tic kaut kā lielā mērā. Viņš saka, nebija nekādas, nu tādas īstas cenzūras nemaz nebija. Nu, tā kā Polijā nebija, tur Polijā, tur tos teātri izrādes, programmiņas un tādas, nu, tādas cenzūras tā kā mums nebija, vispār tādas īstas mums nebija. Un tad arvien vairāk, tad, un tagad tas intervētājs viņu mēģina kaut kā izaicināt, viņš saka, tā, Černobiļas, piemēram, atomu katastrofa, kāpēc, kādēļ, nu, presē taču nekas nebija, nevarēja laist to cauri, kādēļ tas netika laist cauri. Un tagad tie argumenti, viņa saka, tad nevajadzēja satraukt ļaudis, tad nevajadzēja viņus satraukt vienkārši, ja? Tad tas tiek izmantots kā arguments, ka mēs pēc būtības mēs tad izlēmjām, kas ir un kas nav. Un te ir viens skandāls, kas viņu, protams, diezgan aizvainoja, viens no tad māksliniekiem Matuška, kas ir aizbraucis, nu, aizmucis, var teikt, trindā, un tad šeit Čermākam, tiek katru dienu sagatavot tāds apskats par, nu, par ārzemju presi. Un tanī viņš raksta, nu, pilnīgs absurds, tas pilnīgs sašuts, ko Matuška tur kaut kur savienotajās valstīs tam intervējumam saka. Un Matuška raksturojot šo apspiestības periodu Čehoslovākijā, to, ka presē neko nevar izdzīt, kas patiesībā notiek, viņš raksta, tagad Černobiļas katastrofa, un sēnes, viņas taču ir saindētas, un man tā patīk sēņot, un tagad to nekur nevar izlasīt, viņš to ar tām sēnēm, viņš mēģina parādīt, ka tā nu tagad ir milzīga, tagad, ka tas ir, nu, tas ir tik absurdi, kā valsts nerūpējas par saviem iedzīvotājiem, ka viņi nenodrošina ar objektīvu informāciju. Nu, tad Čermāks, protams, saka, nu labi, tie mākslinieki, lai jau nu iet, viņi tādi traki emocionāli, viņi vispār nav īsti nopietni ņēmami, bet, nu, tie, kas ir politikas darbinieki, ka viņi pilnīgi pārgriež šo kažociņu otrādāk, un viņi vienmēr ir, tiksim, tie pirmie revolucionāri, un tad tādā veidā to izmanto. Tad vēl interesanti, ka
Interesanti, ka jā, ka viņa tas arguments arī par cenzūru, tur tiek minēti vairāki piemēri, kā tad īsti ir, bet nu, vai tad jūs nepieņemot lēmumu tomēr, tiksim, slēgt to laikrakstu vai samizdats, taču tas tie iznāk pagrīdē, kādēļ tad pret tiem tiek vērstas represijas, ja tiksim, ja cenzūra nepastāv. Un te savukārt viņš apelē uz to, ka jebkurā politiskā režīmā pastāv pašcenzūra. Viņš saka, mēs tieši neietekmējam. Protams, nu, tas ir tas, ko tad viņš saka. Par visu saturu ir atbildīgs galvenais redaktors un izdevējs. Un man pat nekas nav jādara, bet galvenais izdevējs un redaktors ir nu, tā, tik saprātīgi ļaudis, ka viņi jau paši neko nepublicē, tāpēc ka viņi zina, kādām tās ir tās nepatikšanas, kādas varētu būt. Nu, saka, nu, bet jā, tāds draudzīgs. Nu, visa šī cenzūras lieta tā tiek pasniegta tādā ļoti draudzīgā atmosfērā. Nu, tie žurnālisti paši, tad reizēm galvenais redaktors nezina, vai viņš to drīkst tā darīt vai nē, tad viņš atnāk pakonsultēs ar mani, es viņam saku, labāk to nedari, un tad viņš to nedara, un tad tas viss ir tā tad ļoti normāli. Un interesanti, kā tad viņš vērtē to opozīciju, jo opozīcija tieši to uzsver. Mums nav runas brīvība, mums nav, tad mēs nevaram izteikt, ko mēs domājam. Un te komunistu no tāda funkcionāra viedokļa, viņam ir tā interesanta tad pieeja, tad varbūt kaut kur pat loģiska, viņš tā saka tagad tā. Opozicionāri, te mums ir likums, nu tāda atruna, te mums ir tāda likums, šeit mēs esam sociālistiskā valstī, tie ir mūsu spēles noteikumi, vienmēr ir kaut kāda spēles noteikumi, un tad, ja jūs esat disidents, tad jūs zināt, ka jūs pārkāpjat tos noteikumus, un tad nebrīnīties, ka jūs par to tiekat arī sodīts, ja? Nu, tāda ir viņa izpratne. Un visbeidzot, tad, protams, te 68. Gads, ap ko tad notikumi tiek apskatīti, un 89. Un kā viņš vērtē to 89. Gadu? 89. Gads, nu, te tad ir Gorbačovs, viņš saka, nu, ka mēs jau te Čehoslovākijā līdz pēdējiem vēl turējam to visu komunismu, bet, nu, tad, kad ļaunais Gorbačovs bija tā saindējies atkal ar savām rietumu kapitāliem un ietekmēm bija iesūtīts, lai sagrautu Padomju Savienību, ja, tad arī sabruka šī bipolārā pasaule. Nu jā, un tad tādā veidā tad viņš noslēdz, ka nu, tas ir, var teikt, ar savu pārliecību cilvēks, kurš saka, es esmu 70 gadus bijis partijā, un tas nav izdzēšanas no manas dzīves, un tādēļ tas nav izdzēšanas no manas dzīves, un tā ir mana pārliecība. Un mūsdienās, skatoties tie viņa ideāli, ko viņš uzskatīja, ko viņš dara labu šim režīmam, tā būtu kārtība un miers un darbs, nu tāds darbs, nu tā kā nav tā kā bezdarbs, ja, tad visiem ir nodrošināts kaut kāds darbs, tad, saka, tagad tāda nav, tad agrākie laiki bija labāki, tagad tas nav. Un vēl varbūt aizmirst piedīt par samizdatu, arī par šiem, protams, samizdats ļoti plaši izplatīts bija, arī tur, kur mēs zinām, ka daudz bija apcietinājumā, un tas bija ļoti liels represijas pret šiem cilvēkiem, ja, šeit Zdeņeks Čermāks to redz tikai kā, viņš saka, nu labi, bija izdevums, kad mēs viņus pieķērām, viņi mums samaksāja nelielu naudu, kā soda naudu, un tad kaut kā viņi atkal atrada ceļu, kā publicēties, tad principā viņiem nekādu problēmu nebija. Tas ir tad Čermāks. Un otrs, kas noteikti, es domāju, ka no jums varbūt daudz ir arī lasījuši latviski, kas ir izdots no viņa atmiņām, bet tomēr es domāju, tā kā mēs arī, mums ir kaut kāds priekšstats par Vaclavu Havelu pašu, tad vēlējos jums atspoguļot, kā parādās tas viņa stāsts no viņa pozīcijām. Tātad rakstnieks un dramaturgs, un arī viennozīmīgi tātad slavens arī, kā pēc 93. Gada, Čehijas prezidents līdz pat 92. Gadam. Un tā nu ir viena personība, kur šķiet ir uzrauta uz slavas, nu, principā arī slavas virsotnē ir bijusi ļoti cienīta arī no sabiedrības puses. Un visādi citādi varētu šķist, ka viņam vajadzētu runāt tā ļoti pareizi un šo savu skaisto tēlu nekādā veidā tādās intervijās nebojāt. Man, teiksim, pārsteidza varbūt tā vienkāršība, tas, domāju, tas arī cilvēka rakstura īpašībām saistīts, tā vienkāršība un atklātība, ar kādu viņš arī, nu, viņš neveido no sevis tādu varoni, kā varbūt viņš pilnīgi mierīgi to varētu izdarīt, bet viņš arī sev atklāja parādu tādās, nu, smieklīgās, dažādās, un pat, nu, viņš neparāda, ka viņš vienmēr bijis ir tik jau, nu, pareizs un tik revolucionārs un
gājis tad uz gaišo tāli. Te ir tad vairākas interesantas epizodes. Viena no tām pirmajām, ko viņš saka, kādēļ, kā viņš ir nonācis. Tad, protams, viņš ir no Prāgas turīgas ģimenes nācis, no viņu īpašumu piedar no inteliģentas ģimenes. Tad tā ir cita drusku vide, tā nav tā trūcīgā, tā jau ir tāda vidusšķira, mēs teiktu. Un kā viņš nonāk līdz šim, tā literatūra, tad viņš iepazīstas ar visu šo bagāto to kultūras mantojumu. Un te viņš saka, es nenonācu, tā kā tas būtu ļoti, tas es domāju, iet cauri visām disidentu intervijām. Jūs par disidentu nekļūstat vienā dienā, nav tā, ka jums pienāk diena, kurā jums kalendārā ierakstīts. Tagad man būtu jāpadomā, vai es kļūstu par disidentu vai par funkcionāru, ka es vienkārši nonāku soli pa solim, kaut kādus dzīvē vienkārši tās situācijas tiek piemest, un tādā veidā arī viņš uzsver, ka pilnīgi noteikti viņš nav gājis un nav pat gribējis nekādā veidā kļūt par disidentu, bet savā darbībā saskaroties ar dažādiem ierobežojumiem par tādu vienkārši ir kļuvis. Tad vēl viens tas pirmais, ko viņš saka par 1989. Gadu un visiem tad revolucionāriem šeit notikumiem un šīm tautas manifestācijām. Un te ir interesanti, tad viņš saka, kā jūs tos vērtējat un ko, un tad viņam vajadzētu teikt tādu slavas dziesmu. Es jau to paredzēju, tā tas notiks un tā arī bija. Bet tam pretī viņš saka pavisam kaut ko paradoksālu, pavisam kaut ko citu. Viņš saka, tas bija tāds laiks, tāds pilnīga eiforija tautas un pilnīgi tāds, nu viņš sauc to hektisks, pilnīgi tāds traks laiks, ja? Un viņš saka, kā tas viss notika, tas ir kaut kas neiedomājams. Mums tas viss mainījās pa dienām, mēs nezinājām, kā tās prasības, kā tas viss, ko mēs runāsim, kāda tā programma, viss tas ir tādā procesā. Un viņš saka, es atceros to, kā es gāju runāt, nu cik entajās uzstāšanās no dažādiem balkoniem, no piedestāliem, tad uzrunāju tautu 10 000, un patiesībā šinīs uzrunās, pirms ejot ārā uzrunāt to tautu, es nezināju nekas, ko teikt, man nekas nebija sagatavots, vispār nezināju, ko lai es saku. Un tad viņš saka, tad man kāds ielēja Slivovicu, un tad kaut kā es kaut ko pateicu, bet ko es pateicu un ko es tur kurā brīdī, viņš teica, man par to tiešām ir kauns, bet jo man par kaut ko ir kauns, tad par to, cik es varēju būt viegli prātīgs tādī brīdī. Tas varbūt jā, bet viņš tā bija vispārēja eforija un tā tas vienkārši bija, bet, nu, tiksim, varētu arī cits, es domāju, pilnīgi mierīgi šādu epizodi noklusēt. Tad nākamais par to cietumu, ko viņam pārmet Čermāks, patiesībā tā arī ir. Tad skaistie un tie varbūt nelaimīgākie brīži jūsu dzīvē, un to viņš viennozīmīgi saka cietums. Viņš saka, principā, nu, tad prezidenta kungs, kā jūs cietumu pieredze, kā jūs kā disidents cietā, tad tur arī varētu, protams, iet dažādos virzienos, bet viņš saka tā, vispār vajag gaišās atmiņas man ir par to cietumu laiku. Ja neskaita to pašu pirmo reizi, tad viņš pati pirmā pratināšana viņam ir 50. Gados, tad no 60. Gadi īpaši tad pēc šīs hārtas 77. Parakstīšanas, tad viņš atkal tiek ietupināts un tā visu laiku uz tādiem datumiem, kuri varētu būt tādi, kurā varētu būt kaut kāda tautas pulcēšanās, vienmēr Havelu savās cietu un iesēdina cietumā, un pēc tam domā, kāds ir šis laiks. Un tā cietuma pieredze, viņš to arī nenoliedz, ja? Tagad te tas cietums, nu, tas ir interesanti, arī tas ir arī kaut kur citiem posmiem, pat arī no nacistiskā reizēm, tur ir daži tādi interesanti atmiņu stāsti. Man šeit kā bija ar cietumu? Pirmajā reizē, nu to gan es, nu tas nebija, tā nebija tāda labā reize. Tad man nebija vēl nekādas pieredzes, mani vienkārši tad paņēma ciet, ietupināja, ievilka, tad tur bija pirmkārt tās gan iebiedēšana, gan nu, tās metodes, ko tur parasti izmanto, tad ieved tevi telpā un tur kā 30 cilvēku uz tevi kliedz, tad tur tev baida, ka tevi nogalinās un tā tālāk, ja? Tad tādas metodes, kas tev iebiedētu, lai tu kaut ko tad parakstītu kādu dokumentu un piekristu, ka tu esi vainīgs un tā tālāk. Un tad šeit viņš atkož tos trikus, kā tas patiesībā notiek un ko var, ko nevar, ko viņi darīs, ko viņi nedarīs. Viņi kā tos trikus, kad viņš saprot, viņš ir tad nākamajā reizē, tad jau tā, nu cietumā šeit, kas nekāja, tad kriminālisti skatās uz mums kā uz nu, varoņiem, jo mēs esam par politiskām lietām notiesāti. Tad daudzi no viņiem saka, neprot tur nu, tādas vienkāršas lietas, kaut kas tur bija, laikam bija rakstīti vai kaut kādām iestādēm vai kaut kāds vēstules. Viņi saka, mēs tur tā kā starpnieki advokāti darbojamies, mēs jau par to kaut ko saņēmām, nu vispārēji cieņi no kriminālistiem, mēs tur bijām
tā kā dieva tenī cietumā. Bet to šampānieti viņš, protams, un, nestāstīja, bet, nu, bet arī neteica absolūti, kas slikti, jo tad tiešām tas kontakts ar viņa sievu, kas arī daudz viņa atbalstīšanī laikā, varbūt arī bijis, ka viņam kādi gardumi tika nesti bieži uz cietumu. Tad, un vēl tad interesanti, viņš stāsta, ka ar šo cietumu pieredzi viņš ir redzējis to atmodas procesu tādiem kā lēcieniem. Viņš tad ir cietumā, kādu gadu, piemēram, un tad viņš iznāk ārā, viņš skatās, o, šitas jau, kas tur ārā nāk, kādas ir tās vēsmas, un to viņš īpaši tā kolorīti redz tādēļ, ka viņš nav bijis, ja tu esi ārā, ja tad tu kā tā pakāpeniskāk pie tā pierodi. Un līdz beidzot, teiksim, tas režīms kļūst ar vien tāds absurdāks un absurdāks un tad absurdāks. Un tā viņš pa to savu iziešanas reizēm, īpaši tad smieklīgi sanāk šī 1989. Gads, kad viņš atkal tiek tad ārā no cietuma un tagad iet atkal kartē tad kaut kāda piemiņas diena, acīm redzot novembra tie datumi, kādu studentu tad, nu, noteikti pieminot šo Janu Palahanāvu 69. Gads. Ne, nu, respektīvi, vai es tagad jaucu, bet, nu, jebkurā gadījumā, jebkur tad, nu, kādi tie svētki, kurus tad piemin, bet tad kas notiek? Šaka, tagad absurds ir tāds, ka es iznāku 89. Gadā ārā, un mani uzreiz noķer par to, ka nevis šoreiz, ka es esmu licis puķis, licis ziedus pie Vaclava pieminekļa, ja, kaut kādā gada dienā, bet es esmu skatījies, kā kāds liek ziedus pie Vaclava pieminekļa. Tad pilnīgākais jau, nu, tas absurds, ka vienkārši nav par ko jau nav, tad viņš atkal tiek paņemts ciet, un te tiek domāts pēc tam, protams, tas pāns, ko viņam varētu pieļaut. Tad, nu, pilnīgākais jau, nu, tieksim, klāji acīs krītoša netaisnība. Jā, un viennozīmīgi viņš saka, tad, ka un tas tēls, tas cietumnieka un tas varoņi arī tās un tā slava, kas viņam ir gājusi, to tā ir preses arī radīta, un viņš to pats nav gājis, un tā viņam ir piedāvēta, un viņš pat, tiksim, šo visu slavu sev arī, nu, nepiedēvē, ja, ka tā vienkārši viņam ir piemitusi. Tā, tie ir šie, nu, principā, jā, tie trīs lielākie projekti, kurus es pieminēju, raksturojot cīkāk to otro par disidentiem un politisko eliti. Un nobeigumā es domāju, ka ko tad šis viss materiāls mums varētu dot un kā to varētu izmantot. Tad pirmkārt vajadzētu veikt līdzīgus projektus arī šeit Latvijā un noteikti intervēt notikumu acu lieciniekus, jo to visu iepriekš minēto argumentu dēļ, jo pārmaiņu laiks nav laiks, kas saglabā dokumentus, un dokumentos šī iepriekšējā laikā netika rakstīta patiesība, un arī to dokumentu šis saturs, valoda, kāda tie lieto, viņš ir jāatšifrē, viņš vēl ir jāatšifrē, piemēram, ja tiek mintēts, nezinu, ka jūs tiksiet kaut kādi draudi, vai tiksim, šī pat tā kontrrevolūcija, kas sauc 64. Gads kā kontrrevolūcija. Tas ir viens, ko viņi saka, bet kas tas ir? Tas ir kaut kāds, tiksim, nu, jaunākai paudzē pilnīgi noteikti, tad tas ir kaut kāds termins, kas neko neizsaka, bet tie, kas dzīvoja tajā laikā, viņi zin, ko tas izsaka. Līdz ar to tās smutvārdu intervijas varētu visas šos lietas izskaidrot, ko tas ir, ko tas nozīmē, ja tad teica tur kreiss vai labējs vai radikāls, vai cik, ko tas nozīmē būt radikālam jaunietim, tas nozīmē būt ar gariem matiem, piemēram. Nu, tas jau, nezinu, uzvilk krekliņu, kuram kaut kāds nosaukums, jebko, tas saucās jau atdarināt rietumu, samaitāties no rietumiem, bet tas jau tik uzskatīts kā liels tad noziegums. Tad to visu mēs tāpat nevaram iegūt no tā, kas mums ir saglabājies rakstītos avotos, to visu paskaidrot, tos saturus, terminus, jēdzienus, tos kontekstus, to visu mums palīdz mutvārdu interviju un noteikti arī piefiksēt šos viņu izvēles, kāds ir, teiksim, es domāju, pilnīgi noteikti te var labāk saprast to individuālo dzīves stāstu, un tas ir varbūt no tā mūsdienās arī modernās Eiropas pamatvērtībām, kā tomēr šī izprast un nenosodīt kādu tikai tādēļ, ka viņš tad
pārstāvja ir bijis, kāda ir bijusi šī pagātne, mēs izprotam to, jo lasot šīs intervijas, man šķiet notiek tāds dialogs pašam ar sevi, un tagad jūs lasat, ka jūs esat dzimis tādā mazā nomaļā vietā, jums šķiet, ka pasaule jums apkārt ir netaisnīga, jūs neko nevarat darīt, nekur izrauties, tad tas, ko jūs esat redzējis, tas jūsu apvārsnes skola, vai teiksim tiešām, tad ir kaut kāds aģitātors atnāk, un viņš tāds stāsta, ka būs labāka pasaule, piemēram, nezinu, komunisti atnesīs labāku pasauli. Tad it kā tas iekšējais dialogs ir, kā jūs būtu rīkojušies tajā situācijā, kā varbūt jūsu ceļi būtu pavērsušies, kā jūs darīt, ja jums piedāvātu tur, teiksim, to darbu ministrijā, bet jums būtu jāiestājās partijā. Vai atkal otrādāk, tur bija tieši tas pats šim Čemākam arī, te bija tā viņa situācija, tas pirmais viņš vēl neko nezina, viņš varbūt viņam nav milzīga tāda ideoloģiska pārliecība par kaut kādām lietām, bet viņš brauc un skolās, vidusskolās pasniedz kaut kādas politekonomijas vai kaut tādas politiskas jautājumas apspriež. Un par to viņam pasaka, re, ka tu esi jauns cilvēks, aizbrauc palases lekcijas. Viņš aizbrauc palases lekcijas un viņš saņem kaut kādu dienas naudu, viņš saņem kaut kādu taloniņu, kaut kādu mazu lietiņu. Un viņam liekas, jā, Riku jaunam, kāpēc, ka nē, nu vajag tagad šitanī varā mums te vajadzēja, nu taču nebija grūti tur pastāstīt tās muļķības, vai varbūt es viņam ticēju, ja? Tad tās visas tās izvēles varbūt, es nezinu, neattaisnīt nosodīt, tas nav tas jautājums, vienkārši tiešām saprast cilvēkus, kas dzīvoja tanī laikā. Labi, paldies liels jums par pacietību!